Jau ziņojām, ka Igaunijas slimnīcas sākušas vervēt Latvijas ārstus, cerot, ka viņi aizpildīs trūkstošos mediķu posteņus. Taču mūsu ārsti izvēlas daudz tālākas zemes, kuras slimnīcās ārstēt pacientus un saņemt ārsta cienīgu atalgojumu. Pirms gada 102, pērn 85 mūsu ārsti Latvijas ārstu biedrībā kārtoja dokumentus, lai dotos uz Vāciju, Lielbritāniju vai Zviedriju. Ko veselības ministrija grasās darīt, lai mediķus tomēr noturētu Latvijā, temats turpina Aija Kinca. Igauņi cer, ka neatliekamo palīdzību kadru jautājumos viņiem varētu sniegt ārsti no Latvijas, tāpēc mūsu CV portāls pārpludinājuši darba sludinājumi no Igaunijas. Taču mūsu mediķi dodas daudz tālāk. Tas, vai visi ārsti, kur ieradušies ārstu biedrībā saņemt atbilstošus dokumentus, tiešām ir pametuši Latviju, gan nav zināms. Viņiem nevienam nav jāatskaitās, taču aizbraukt gribētāju skaits ir ļoti liels. Lūk statistika. 2016. Gadā Latviju pamest gatavojās 102 ārsti, 44 kā galamērķi norādīja Vāciju, 14 devās strādāt uz Lielbritāniju, bet trešo vietu dala Zviedrija, Īrija un Francija. Uz katru no šīm valstīm devušies vai plānoja doties strādāt 6 ārsti. Ārsti no Latvijas. Vecākajām mediķiem bija 50 gadu, bet lielākais vairums dzimuši 90. un 91. Gadā. Tātad tobrīd 26 un 25 gadu sasnieguši cilvēki, kuri tikko absolvējuši universitāti un ieguvuši ārsta diplomu. Savukārt pērn dokumentus aizbraukšanai kārtoja 85 ārsti. Iecienītāko valstu bloks, kur mūsu mediķi grib strādāt, ir nemainīgs. Vācija, kur devās vai plānoja doties 32 ārsti, Lielbritānija, kur pārcelties gribēja 17, jeb katrs piektais no aizbraucējiem, un Zviedrija, kur devās 7. Un atkal jau lielākais aizbraucējs skaits ir tieši absolventi. 22 jaunie speciālisti pat negrasījās palikt valstī, kurā tikko ieguvuši nepieciešamo izglītību un iemaņas. Tie ir ārsti ar jau pieredzi, kuri ir noguruši un brauc projām, un arī jauni ārsti brauc projām. Un jāsaka, ka šādu uzaicinājumu es, piemēram, saņemu katru nedēļu. Vienu uzaicinājumu no Lielbritānijas doties strādāt un vienu uzaicinājumu no Zviedrijas doties strādāt. Un Zviedrijā piedāvājums ir pusgadu, man maksā ģimenes ārsta algu, apmāca zviedru valodas mācīšanās un dzīvošanu, lai tikai es braucu un strādāju. Pirmā Latvijas izpratnē lielā darba samaksa ārstu un māsu kabatās jau ieripojusi. Februārī mediķi saņēma algu, kas dažiem ir pat par vairākiem simtiem eiro lielāka nekā alga pirms gada. Veselības ministrijā skaidro, ka atbilstoši reformu plānam pakāpenisks algu palielinājums notiks līdz 2023. Gadam. Tam nepieciešami papildus 500 miljonu eiro. 2021. Gadā ārsta darba samaksa varētu sasniegt divas vidējās algas tautsaimniecībā. Šim mērķim nepieciešami papildus 250 miljonu eiro. Šim gadam tas ir arī materializējies. Nākošu gadu mums ir, ja mēs runājam tieši par sociālo nodokļu maksājumu, mums ir kā tas pieaugums paredzēts, bet viņš ir maziņš par to, kas mums ir faktiski reāli vajadzīgs. Jā, piekrīt, tas jebkurā gadījumā ir diskusijas un arī savā ziņā cīņas pie budžeta nākošā gadā. Vairāk veselības ministrija plāno atbalstīt tos mediķus, kuri gatavi doties strādāt reģionos, gan atbalstot prakšu aprīkošanu ģimenes ārstiem, gan maksājot lielāko algu. Viens, ka valsts maksā tā saucamo pārcelšanās pabalstu, tur ir vairāk to algu apmērā, bet tad ir jānokonkurēt, cik tur tās algas. Mums paliek tas gala, tas piedāvājums. Un otrs ir, mēs arī jauniem, ja runājam par ģimenes ārstiem, tad ģimenes ārstu prakšu atvēršanai, kā tādai valsts ir gatava dot to pirmo investīciju, atbalstīt jaunos ģimenes ārstus. Un otrs, mēs arī kaut kādu laiku esam gatavi šiem ārstiem maksāt tomēr lielāku atalgojumu, teiksim, gadus kādus pirmos, nekā, ja viņš palikt Rīgā strādāt. Tas ir šogad? Viņš zināk sāks, es domāju, nākošu gadu vai šī gada pašās beigās sāks strādāt. Tāpat ministrija atgādina, ka ārstus speciālistus vilina arī pašvaldības, solot gan dzīves vietu, gan vietu bērniem bērnudārzā un arī piemaksu pie darba algas. Aija Kīnca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.